Re! Viss ēters ir te! Šogad Kultūras ministrijas pateicības raksts un naudas balvu par nozīmīgiem sasniegumiem starptautiskos konkursos un izstādēs saņēma 54 audzēkņi un 49 pedagogi no 16 izglītības iestādēm. Talantīgākos jaunos mūziķus, dejotājus un māksliniekus svinīgā pasākumā Nacionālo mākslu vidusskolas Emīla Dārziņa koncertzālē katru individuāli sveic un atmiņai kopā fotografējās Latvijas kultūras ministrs Nauris Puntulis. Pēc talantīgāko audzēkņu un viņu pedagogu suminēšanas godināja izcilākos Latvijas profesionālās vidējās izglītības iestāžu pedagogus kultūra izglītības jomā, mūzikā un mākslā. Latvijas Nacionālā kultūras centra iedibināto Cimdzes balvu šogad saņēma divas skolotājas. Viena no tām Rīgas dizaina un mākslas vidusskolas skolotāja ar 28 gadu darba pieredzi, reklāmas un dizaina izglītības programmas izveidotāja un vadītāja Ruta Linīte. Tik pie kaut kā tāda, tas tiešām man ir patiesa prieks, un esmu ļoti pateicīga visiem, kas man ir palīdzējuši tikt pie šī apbalvojuma, jo tomēr skolā vai skolotājs jau nepastāv viens, ja nav skolnieki, un tāpēc man liekas, ka visi ir bijuši man atbalstītāji, gan kolēģi, gan audzēkņi. Jau vairāk nekā pusgadsimtu bērnus mācīties mūziku un atbildīgi darīt savu darbu mudinājusi Ernesta Vīgnera, Kuldīgas mūzikas skolas ilgadējā direktora, skolotāja un kora klases izglītības programmas vadītāja Maruta Rozīte. Direktoram jābūt pašam ideju bagātam un jāiestājās par savām idejām un viņas vienkārši ir jārealizē. Un to darbību var izdarīt viens direktors, nevar to visu pedagogu kolektīvus. Un tā kā es varu lepoties ar to, ka man ir ļoti jauks pedagogu kolektīvs, kā es saku, paši saudzināts. Jā. Godinot pedagogu, tautas dziesmu vācēju, latviešu koru mūzikas pamatlicēju un profesionālās mūzikas izglītības aizsācēju Jāni Cimzi, Latvijas Nacionālais kultūras centrs Cimzes balvu dibināja 2014. Gadā. Līga Gaigala un Harijs Katlaps, Latvijas televīzija.